Re, viss ēters ir te! Eiropas Savienībai ir vairāki izaicinājumi izejot no pandēmijas krīzes. Tie ietver gan ģeopolitisko laukumu, gan globālās ekonomiskās izmaiņas, gan izmaiņas iekšējā Eiropas Savienības vienotajā tirgū, kas bija un kam būtu jāpaliek par stūrakmeni, lai kā mainītos Savienības politiskā konstrukcija. Vai varam prognozēt, kāda būs Eiropa pēc krīzes? To šorīt mēs pārnesam ar Eiropas parlamenta deputātu Robertu Zīli. Labrīt! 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 Labrīt. Pieminējām šos izaicinājumus gan ģeopolitiskā, gan ekonomiskā, gan Eiropas Savienības iekšējā tirgū. Kā jūs redzat, ja runājam par šiem izaicinājumiem, cik vienoti ir Eiropas Savienība savā nostājā šajā brīdī? Diemžēl ir kādas 4-5 valstu grupas, un es domāju, ka to šodien redzēs arī Eiropa padomas prezidentu sēdē, kurā būs arī Krišjāns Kariņš. Skaidrs, ka ir šis dienvidu ziemeļu dalījums austrumu rietumu, un es domāju, ka tas nekur tik ātri nepazudīs. Visdrīzākais tādi kompromisi šodien tiks pieņemti, bet es domāju, ka tas ir nepietiekami. Kāpēc nepietiekami? Piemēram, ja mēs paskatāmies pašreiz visu Eiropas Savienības dalību valstu kopējai atbalsta programmas uzņēmējiem, arī pašai veselības sistēmām saistībā ar Covid krīzi, ir kopā vairāk kā 3 triljoni. Un tajā pašā laikā ar mokām Eirogrupas finanšu ministri pirms lieldienām vienojās par 500 miljārdiem, kas ir, var sarēķināt viena sastāvdaļa no tās summas, ko dalība valsts pašas ir izdarījušas. Un tas ir tas izaicinājums, kas, diemžēl, tā kopīgā Eiropas atbilde šai krīzē nav pietiekamā līmenī. Jūs sakat, iespējams šodien kādi kompromisi varētu tikt panākt. Kā jūs prognozējat, par ko šodien dalība valsts varētu tomēr vienoties? Vispirms, es domāju, ka viņi apstiprinās šo vairāku vienošanās sadaļas, tas, ko Eirogrupas finanšu ministri, kā es minēju, jums lieldienām apstiprināja formāli, to tam tiks pielikts šiem 500 miljoniem, es domāju, formālais punkts. Vai par nākotnes, teiksim, šo te atzimšanas fondu vai atzimšanas bondiem, kas ir vairāku valstu ierosinājums, domāju, ka tur tie soļi tā īsti netiks spērti, bet cerēsim uz to labāko. Jo skaidrs, ka gaidīja tikai uz nākošo daudzgadu budžetu kā vienīgo instrumentu, kas izlaidīs finanšu tirgos, teiksim, vērtspapīrus, kurus tad varēs ar lielāku naudas daudzumu nekā daudzgadu budžeta parastie granti varētu darboties. Tas, diemžēl, ir tikai no labākā gadījuma no nākošā gada sākuma, bet skaidrs, ka mums no šīs krīzes ekonomiski jāizkārpās ārā jau šogad, jāsāk kārpīties ārā. Ja runājam par Eiropas vienoto tirgu, pašā Eiropas Savienībā politiski sarežģīts jautājums, kā mainīsies tirgus daļus un kuras valsts un kāpēc iegūs lielāko daļu no tā. Vai Eiropa pieļauj šādu tirgus pārdali un kā šī pārdala varētu skart, piemēram, mazākas valsts? Tā ir tā sāls, un mēs esam arī sadarbības padomē šeit Latvijā debatējuši, es esam piedalījies par šiem jautājumiem. Jo kāda ir Latvijas interese? Ja mēs paskatāmies, ka pašlaik Portugāļu finanšu ministrs Centeno aizvakar mums bija debats komitejā, un viņš arī minēja par šiem skaitļiem vairāk kā 3 triljoni. Un ja tā paskatās, tas ir, teiksim, biznesa attīstība ir pret iepirkšanas koproduktu ir 16%, un pret budžeta izdevumiem palielinājums dalību valstīs ir 3%. Tas kopumā tad sastāv šos vairāk kā 3 triljonus. Ja mēs paskatāmies Latvijas proporciju, ja mēs tā paņem, tas nozīmē, ka 1 miljards būtu bijis jāiztērē dažādās dīkstāvju atbalsta programmās, nozarēm kā lauksaimniecība un tamlīdzīgi, lai mēs būtu šajā līmenī līdzsvaroti. Un attiecībā uz uzņēmēju darbības atbalsta, tie būtu apmēram 5 miljardi, kur skaidrs, ka mēs netiekam līdz tādā tempā. Un tā bīstamība ir tas, ka Vācija, kurā ir pašlaik vislielākā naudas daudzums, atbalstam biznesam, faktiski šīs tirgus daļas var pārņemt ne tikai no Latvijas, bet no daudzām citām valstīm. Un tad iznāk vēl dažādāka Eiropa, nākot ārā no pandēmijas krīzes, kurā būs bagātāki un nabadzīgāki. Un tas ir tas bīstamī vienotam tirgu. Jāteic, krīzes sākuma posms arī iezīmēja tādu tiešām netīkamu ainu tajā brīdī, kad Itālijai vajadzēja ļoti apkārtējo palīdzību. Diemžēl šī palīdzība nenāca. Palīdzība nāca no Ķīnas, palīdzība nāca no Krievijas. Protams, var diskutēt par iemesliem, kāpēc tas tā notika un cik tā patiešām bija liederīga. Bet tuvākie kaimiņi ar diezgan lielu novēlošanos roku sniedza tajā brīdī, kad, ja to vispār var saukt par rokas sniegšanu.
Nu, tas pats sākums vispār bija briesmīgs, jo nu, Francija, teiksim, medicīniskam aprīkojumam, kas ir maskas, ietērpi daktariem un tamlīdzīgas lietas, viņi faktiski pārņēma tādu kā nacionalizācijas līmenī, ka nekāda iepirkuma un pārdošana nenotiks bez mums. Vācija nākošā dienā vispār aizliedza iekšējo eksportu uz Itāliju, un tajā brīdī Itālijas sabiedriskā doma, nu, pilnīgi saprotam iemeslu dēļ, attiecībā pret Eiropu noslīdēja, ka 88% Itāļu neredzēja tajā brīdī vispār Eiropā nekādu jēgu. Un tad ar tādām zināmām mokām un ar Eiropas komisijas iesaisti un arī nu, parlamentu kaut kādu labas gribas, kaut kas sāk kustēties, bet skaidrs, ka jau tajā brīdī dažām valstīm, kā Vācija, izdevās stipri uzlabot savu veselības sistēmu attiecībā uz krīzi, kas neizdevās vairākām citām valstīm. Un tas Ķīnas atbalsts, protams, bija vairāk ģeopolitisks, tāpat kā Krievijas, es domāju, nekā pēc sava satura, jo skaidrs, ka tos tie bija pārdošanas akti ar šīm precēm, pie tam bieži vien no Ķīnas, kā mēs zinām, tās preces ienāca arī neatbilstoši tā certifikācija, kas bija paredzēta citās valstīs, ne Itālijā. Nu, tā, ir sarežģīts brīdis priekš Eiropas Savienības, un diemžēl arī Eiropas parlamentam atsākot tā izstrādāt, man jāsaka, ka daudz kolēģi varbūt neuztver joprojām skandinotās svarīgākās lietas, kā cīņa pret tur Polijas valdības vai pa Ungārijas valdības, it kā, teiksim, likumvaras pārkāpumiem, vai joprojām galveno uzskata solidaritāti vai zaļo Eiropas to attīstības modeli, kas pašlaik, nu, laikam nav tas pats aktuālākais. Es domāju, pats aktuālākais ir patiesa izlīdzināta ekonomiskā ziņā un arī uzlabojot veselības sistēmu tādu proporcionālu iznākšanu no šī krīzes, jo visi to sauc par simetrisku krīzi, nevis tā kā tas bija nu, 10 gadus apakaļ, kad bija finanšu krīze, kas bija, protams, asimetriska, dažām valstīm bija labi un dažām ne. Jā, bet sakiet, kā jūs prognozējat šeit daudzie pārdzīvojumi un pieredzes, ko tiešām šobrīd pieredzes Eiropas Savienība attiecībā arī uz atsevišķām dalību valstīm, to vienotību izdosies saglabāt Eiropai? Nu, jā, mēs pavisam drīz svinēsim Eiropas dienu, tad jautājums, kas Eiropas Savienības pilsoņiem, tā skaitā Latvijas pilsoņiem, būs, kāda būs šī attieksme pret šo Eiropas vienotību šajā brīdī, domāju, ka ne pārāk pozitīva. Nu, redzēsim, mēs esam tāds piesardzīgs optimists. Ja mēs atradīsim kopā gan, teiksim, man kolēģi vidū Eiropas parlamentā, gan, protams, padomē premjeriem, ir ārkārtīgi svarīgs un finanšu ministriem uzdevums, ja būs tiešām tāda redzama tāda vienotības pazīme, ka mēs negribam uz šīs krīzes pamata iedzīvotās lielākās tirgus daļās pārņemt ar vien vairāk biznesus, tad es domāju, ka ir izredzes. Ja tas tā nebūs, tad es domāju, ka tagad pilsoņi, piemēram, latvieši tik daudz sabrauc atpakaļ mājās, kā tas nebija sagaidāms. Ja savukārt mēs neatbalstīsim viņus iespējas, tad būs tas pats, kas bija iepriekš. Viņi aizbrauks prom pēc tam, kad robežas atvērsies un darbaspēks tiks pieprasīts. Un vēl šajā rītā labprāt uzzināt jūsu viedokli, kā jūs vērtējat Latvijas valdības līdz šim paveikto un kas Latvijas ekonomikai būtu tas svarīgākais turpmākajā laikā? Es domāju, ka mums varam pateikties mūsu profesionāliem daktariem un arī pie tam ļoti vājiem resursiem īstenībā panākt labu rezultātu un cerams, ka mēs arī šo pīķi brīdi pārdzīvosim tiešām salīdzinoši labi. Un te pašā laikā par ekonomisko atlapšanu es jau devu šo savu tādu kā vēstījumu valdībai, ka īstenībā ir laiks dot naudas vairāk. Piemēram, tas pats pīkstāvs pabalsts. Nu, īstenībā tas modelis jau nāk no Vācijas kā kurzarbeit. Tas ir saīsinātais darbs, ka darba devējiem atļaut 25% arī maksāt. Mēs esam vienkārši to nu, iesaldējuši kā tādu metodu, ka jūs nāksiet daļai strādāt, tad mēs jūs sodīsim un atņemsim to pabalstu. Nu, nu, tā jātiek vaļā un jāpalaiž šī programma, kā tas arī nu, patās manā pieminātajā finanšu ministra sanāktajā programma šūr, kas nozīmē tieši šo saīsināto darbu atbalstīšanu.